27. septembrī Valmieras skolēni pulcējās Jāņa Daliņa stadionā, kur olimpiskās dienas ietvaros piedalījās Vislatvijas rītvingrošanā, ko ik gadu organizē olimpiskā kustība. Dalībnieki savās skolās sporta stundās cītīgi mācījās sojas, lai skaisti, sportiski un atraktīvi varētu iesildīties tuvošajām sacensībām. Kreisi ar smaidu, vingro liels un mazs, vingro jauns un vecs, vingro visu Latviju. Lecam! Vēlreiz, viens, divi, grieziens, leciens apkārt. Četreiz labā kāja atpakaļ ar spēku. Četras, trīs, divas, ar kreiso kāju. Četras, trīs, imitējam boksa sitienu ar labo roku. Divas reizes, ar kreiso, vēlreiz ar labo. Skolēni kopīgi iesildījās noskrienot divus stadionu apļus, bet pēc tam tika dot iespēju pierādīt sevi uz skrējceļu pret stafetes distancēs. Jā, olimpiskā diena tādā formātā, kā mēs redzam šodien, kad sanāk daudz klases, daudz skolas vienu vietu, diena iesākot ar kopīgo rītrosmu. Tādā formātā olimpiskā diena norisinās jau trešo gadu. Protams, tradīcijas ir bijušas jau pirms tam, kā skrējēju dienas norisinājās un pelnīdzīgi pasākumi, bet, nu, kā jau minēju, olimpiskā diena norisinās trešo gadu. Mērķis pašai olimpiskā dienā ir runāt vairāk par olimpiskām vērtībām, godīgas spēles principiem, tāpat pakurzēt aktīvu dzīvesveidu bērnu jauniešu vidē. Un, protams, kad vērtē šo pasākumu tikai vienīga pozitīva atzīme, jo, kā mēs zinām, kad sporta un fiziskās aktivitātes ir ļoti svarīgas tieši mūsdienās, teiksim, skola jauniešu vidē.